Vecei Okstoks Ulbra, ka Latvijas čempioni savā laukumā uzņems Bauskas komandu. Grūti iet pēdējās sezonās, bet to nevar teikt par talantiem, kas no Bauskas nāk un spēlējas vairākās komandās, bet tikmēr rezultāts kļūst 1-0 otrajā minūtē un Edvards Stūri ir tas, kurš viņš vakar guva pret pārgājus komandu un vēl divs viņš perioda beigās, bet ir pieteikumā un vēl viens vārtu guvums un arī Daniels Poronovičs, viens no jaunajiem komandas spēlētājiem, arī uz citu vakar atzīmējās, ja kas nav. Par kuriem mums nav pierasts redzēt, ka viņi ir galvenie. Uzgāžās virsū divu spēlētāju vārstakam. Ratūtiņs arī met no distāns. Vēlamies meties Morozovam un Matīs Morozovs arī šajā mačā. Viņam 4+3, šogad jau 2+2. Šajā sezonā vēl daudz maču priekšā redz. Vērā, ka Pēters Zeltiņš ar 25 punktiem ir rezultatīvākais spēlētājs komandā, bet tagad ir vārtu guvums arī Bauskas komandai, vienlaikus arī Rolfs met Akmentiņš un precīzi vārtos. Tā var teikt, bijis arī Latvijas U19 izlases lokā. Un izdodās Ulbrakas komandai būt arī ceturtās vārtas. Rozovam lieliska piespēle. Tiešām, ja tas viss bija apzināti uz Danovičs. Lūk arī Daniels Anis, viens no debitantiem. Un Poronovičs arī tiek pie otrā vārta guvuma šajā mačā, līdzīgi kā Edvards Stūri. Jau ir kļuvis 5-1. Lūk, atkārtojumā moments. Tagad vēl viens rukums. Ulbrakas komandā eleganti izspēlē arī līderu trio. Un skaists vārta guvums Rolandam Kovaļevskim. Vārtos bija Reins Grilko jau pārvietojies. Esot jau uz zemē, bet to tikai veiks varēja glābt. Māne daudz no distances tūvātiem, bet Roni šoreiz ir pārāk, tā kā rezultāts paliek nemainīgs. Mēs cik rezultatīvi iesākās mača pirmā daļa, tā viss izpaliek tagad, bet labi nomāna Māri Roni un vārtu guvums arī korekti ieskaitīts. Labi saspēle un ir arī beidzot vārtu guvums mājiniek komandai. Labi nospēlē pirmā mājiņa Ulbrakas komandai. Kaspars Čels jau veiksmīgi izspēlē ārā Eģumce. Kas ir Kovaļevski labo cīņu. Laukums turī pret diviem pretspēlētājiem. Zaicev. Zaicevs gan izšķiet negaidīja. Vēl viens mētījums un ir vārti Eģumceriņam. Tā kā izmantos, kas to vairākumu. Grilko un Bauskas komandē ilgā atkārtojumā Kasparam Šēlam tāda rezultatīva piespēle. Ceriņš izspēlē Eglītim kurš met precīzi un gūs 9. vārtus ar savai komandē. Lūk vēlreiz atkārtojumā moments. Nu, Reins Grilko ir tā jau balsi, tā kā šīm komandām jau ir jācer uz kādu Ulbrakas neveiksmi, lai varētu pacīnīties vēl par uzvaru, bet šeit vārtu guvums no laukuma centra. Ja nemaldos, Rozentāls komandas aizsardzības spēlētājs izpildīja šo metienu. Varbūt tas bija arī Jānis Akmentiņš, līdz redzēsim atkārtojumā. Nu, šķiet Akmentiņš, jo viņu sveic komandas biedri. Lūk arī viņš ar bumbiņu dodās uz priekšu un tiešām pat krietni virs krietni šajā cīņā pret Bauski. Tā kā tagad jau ar 6 vārtu guvumiem un vēl 2 pret Bausku. Viņš arī veido tādā veidā savu guto vārtu kontu. Nu šeit arī redzam, kā komandas biedra ar pirkstiem rāda uz tablo. Tā tad Laurim Zaicevam būs šie prieki. Šis gods komandā izpildīt šo tradīciju, ko tur arī stāstīja. Proti nākamajā treniņā būs Jānis kāds Gardoviņš komandas biedri. Šķēls pats met. Viņa metiens ir bloķēts. Eglīs labi nospēlē individuāli, piespēlē Šķēlam uz tukšiem vārtiem. Un Kaspars Šķēls gūst vārtus. Šķēlam arī redzam Reins Grilko bija gana tālu. Paspēlējies ar Ceriņu. Šoreiz Ceriņš met un precīzi. Un reiz atgūmu šajā mačā Eģim Ceriņam. Un visu uzmanību savu pievērst Rolands Kovaļevskis. Saspēles perimetru. Anis arī šoreiz izpildu metienu. Un ar to arī noslēdzās šīs dienas mači. 12-3 droši uzvara Vecei Okstoks Ulbraka komandai.